Kā pārprogrammēt programmētājus, jeb Internet Explorer 9 atrādīšana profesionāļiem? Zināms, ka pierunāt cilvēku mainīt sen ieprogrammētus uzskatus prasa milzīgu piepūli. Īpaši, ja viedoklis ir ieprogrammējies programmētāja galvā. Sakiet, ko darīt Microsoft, kas laiž klajā Internet Explorer jaunāko versiju, un kuru, vēl neredzot pašu produktu, jau ar skepsi sagaida profesionāļi, web programmētāji, dizaineri, blogeri un IT viedokļu līderi, kuriem jau ir visai pamatots un neglaimojošs viedoklis par iepriekšējām Explorer versijām. To tā nedrīkstēja atstāt, jo no šo cilvēku viedokļa ietekmējas visi pārējie, kas pieskaras datora taustiņiem un metas interneta dzīlēs. Microsoft uzticēja mums šādu uzdevumu – uzrunāt visus Latvijas programmētājus, web dizainerus, blogerus un IT viedokļu līderus un panākt, ka Explorer 9 ir sadzirdēts un tam tiek dota otrā iespēja. Piekļūt šai auditorijai tas nav tas pats, kas caur TV uzrunāt mājsaimnieces. Pirmkārt, šie profesionāļi nemēdz gozēties prožektoru gaismās un no saviem datoriem atraujas tikai tad, ja no tā pat tiešām ir kāda jēga. Otrakārt, vai tad ir vēl kas tāds, ko viņi nezina par internetu pārlog programmām? Mēs nolēmām riskēt. Tas ir, uzaicinājām viņus uz pasākumu klātienē, bet ņemiet vērā, ka parastus seminārus šie ļaudis ignorē. Otrs, likām sev par mērķi nokļūt tur, kur parasts cilvēks neiekļūst – programmētāju, web dizaineru, blogeru un IT profesionāļu savstarpējajā čatā. Kā mums izdevās? Vēlā vakara kino seansu ar tiešraidi no Internet Explorer 9 palaišanas San Francisco apmeklēja 100 programmētāji, web dizaineri un blogeri. Microsoftam neierastā stila pasākums ģenerēja tūkstošiem jautājumu, pozitīvu atmosfēru un beidzot radās iespēja atklātai diskusijai par to, kas apmierina un kas nepatīk. Lielākais ieguvums un uzvara ir pirmkārt, tas, ka profesionālā auditorija atsaucās uz Internet Explorer aicinājumu. Otrakārt, ka viņi aktīvi diskutēja par Internet Explorer savos fórumos, gan pozitīvi, gan negatīvi. Treškārt, izdevās iesēt šaubu sēklu, ja iesīkstējušam uzskatam par Internet Explorer. Lai gan ieprogrammētu viedokli nevar mainīt dienas laikā, šis bija labs sākums atklātai sarunai.